Šogad festivāls Arēna notiks jau 20. reizi. Atzīmējot jubileju, atskatīsimies uz bijušo un raudzīsimies nākotnē. Jau septembrī ieskandinot festivālu, festivāla Facebook vietnē un mājaslapā varēs sekot raidierakstu ciklam Arēna runā. Arēna runās ar jums trešdien vakaros. Sarunas par laikmetīgo mūziku, kurās piedalīsies gan mūzika, gan citu jumu pārstāvju vadīs komponists Andris Zenītis. Savukārt piekdienu vakaros būs iespēja atskatīties uz spilgtākajiem muzikālajiem notikumiem, kas 20 gadu garumā festivālā Arēna ir notikuši. Uz koncertiem klausītājus aicināsim no 16. līdz 27. oktobrim. Kā vienmēr, festivālā būs daudz jaunumu, daudz pirmatskaņojumu, kur autori ir komponisti Santa Ratniece, Evija Skuķe, Platons Buravickis, Mārtiņš Viļums, Uģis Brauliņš. Arī prieks par izcilu izpildītāju mākslinieku Buķeti, kas piedalīsies festivālā. Viens no festivāla Arēna dibinātāju kolektīviem Latvijas radiokurs, Jānis Šipkevics, vokālā grupa Putni, Iveta Apkalna un arī dzen trīs piesmākslinieki no ārvalstīm. Elektriskais stīgu kvartets Neo Quartet no Polijas, Ensembles Kordatūra no Nīderlandes un arī dzen laikmetīgā džeza grupa Trio Vein. Sekojiet jaunumiem un tiekamies jau ļoti drīz.